Re, viss ēters ir te! Valdis Eglītis ir viens no izcilākajiem Latvijas kinooperatoriem, kurš karjeras laikā sadarbojies ar Ansi Epneru, Hercu Franku, Jāni Streiču, Gunāru Cilinski, Aivaru Freimani, Juri Podnieku, Arvīdu Krievu un citiem režijas grandiem. Par ieguldījumu kinomākslā meistars vairāk kārt saņēmis arī Nacionālo kinobalvu Lielais Kristaps. Pēdējo šoruden par izcilu operatoru darbu Brigitas Eglītis dokumentālajā filmā Sastā diena. Savas gaitas kino pasaulē viņš sāka vidusskolas laikā, kad 1967. Gadā, būdams 17-gadīgs jauneklis, vasaru pavadīja kā gaismotājs kinostudijā un strādāja pie filmām, kas tagad pieskaitāmas klasikai – Elpojiet dziļi un Kad lietus un vēji sitas logā. Bas gitāre, Valdis Eglītis. Bija ārkārtīgi interesanti stāvēt augšā paviljonā uz gaismas tiltiem un brīnīties, ko tur dara Mikšs Virbulis un Rolands Kalniņš, kurus es tik zinu pēc vārda. Jubilējas vakarā meistars pulcēja kolēģis un kino cienītājs, lai noskatītos emocionāli iespaidīgākās epizodes no savu veikumu un atvērtu grāmatu filmas vizuālā stila noslēpumu. Es ļoti daudz šos gabaliņus nebija redzējis, bija ļoti patīkami noskatīties, kā viņš izsakās, kā viņš paskatās uz cilvēkiem, kā viņš paskatās uz aktieri. Un tam visam jūtams apakšā, ka operators ļoti domā, kā tas viss notiks, ka viņš ir daudz ko izdomājis jau iepriekš. Savulaik kopā ar Jāni Streiču tapusi filma Tikšanās uz pienceļa, kas bijusi arī Eglīša pirmā pieredze aktierkino lauciņā. Tā cik īsti karā pabijām ar viņu, bet tam jūs redzētos, ko operators var veikt ar miecīgu tehnikas daudzumu, kas mūsu rīcībā bija. Tās mašīnas uz pirkstiem varēja saskatīt, ka daudzi tur pēc tam redzēja to filmu, prasīja, cik daudz būs armija, cik bija mašīnas. Tas viss ir ilūzija. Tas viss tika panāks ar kameras un kino palīdzību. Grāmatā filmas vizuālā stila noslēpumi apkopota gan Valda Eglīša ilgā operatora pieredze, gan no operatora darba viedokļa analizētas izcils pasaules filmas, tāpēc šī būs interesanta lasāmviela arī vienkāršam kino skatītājiem. Vizuālais stils no operatora viedokļa ir kaut kas tāds specifisks, ko tikai viņš ar saviem pamata instrumentiem var piedāvāt režisoram. Sākot ar plaknes kompozīciju, turpinot ar telpu, kādriekšo vizuālo dramaturģiju, ar faktu un tēlu attiecībām. Nu, var teikt, visas tēmas, kuras beigās rezultējās kā konkrētās filmas vizuālais stils. Daudz laimes dzimšanas dienā Valdim Eglītim vēlot Linda Veinberga, Normunds Pavlovskis, Latvijas televīzija.